kas ir Pasaules tirdzniecības organizācija? Pasaules tirdzniecības organizācijā apvienojušās valstis, lai veicinātu brīvo tirdzniecību un sastarpējo tirdzniecības strīdu risināšanu sarunu ceļā. Organizācijas noteikumi ietver garantijas, kas tirdzniecībā ir ļoti svarīgas. Latvija šajā organizācijā iestājās 1999. Gadā. Dalība tajā nozīmē, ka Latvija ievēro starptautiskās tirdzniecības normas un dod lielāku ietekmi dažādu strīdu risināšanā. Tas savukārt veicina investīciju pieplūdumu, kā arī sekmē eksporta attīstību. Iestāšanās sarunas organizācijā ir garas. Vēl pirms pievienošanās valstīm ir jāatbilst tirdzniecības organizācijas standartiem. Dalība organizācijā neļauj izmantot politiskus argumentus tirdzniecības strīdos. Tādēļ Latvija atbalsta arī NVS valstu un Krievijas līdzdalību Pasaules tirdzniecības organizācijā.